Re! Viss ēters ir te! Kultūras ministrs Nauris Puntulis savā Facebook kontā uzsvērs, ka, citēju, jebkura Krievijas realizēto agresiju Ukrainā atbalstoša mākslinieka darbība Latvijā ir amorāla un nepieļaujama. Ministrs aicina pasākumu rīkotājus, kuri organizē šādu mākslinieku viesošanos Latvijā, būt pilsoniski atbildīgiem un izsvērt iespēju atcelt pasākumu norisi. Bet kā novilkt robežlīnijas starp mākslu, kultūru, politiku? Par to uz sarunu esam aicinājuši režisoru Viesturu Kairišu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ņemot vērā, ka arī jūs, protams, sekojat līdz notikumiem kara darbībai Ukrainā. Ar kādām domām, emocijām jūs, nu, teiksim, raugāties, analizēt un vērtēt šo kara darbību un notiekošos procesus? Nu, tepat netālu faktiski no mūsu valsts. Nē, nu kādas tur, tas ir, nu, kas pie jautājuma, es neesmu jau 4 dienas, man liekas, ne ar ko nodarbojies, izņemot karu. Un jau tiem būšu kara eksperts, un nu, kādas tur var domas, tas ir vienkārši, es ļoti daudz esmu strādājis Ukrainā, tā ir skaitā uz upes Pripeta, Černobiļas atsešanājuma zonā, kur bija vien brīdi sajūta, ka notiks sarunas. Es ļoti labi zinu Ukraiņus, un es vienmēr esmu domājis, ka šī tauta ir, nu viņai tāds anarhisma gars ir vienmēr bijis un tāds kareivīgums asinīs, un es domāju, ka tur, protams, ir ļoti grūti reformēt šo sabiedrību tādā veidā, lai tā atbilst kaut kādai mūsu izpratnei par tādu konstitucionālu demokrātisku valsti, bet esmu vienmēr bijis pārliecināts, ja Krievija tur nāks iekšā ar karu, tad viņiem būs baigās problēmas, un kas arī pierādās, un jāsaka, pateicoties šim ukraiņu raksturam, es viņus ļoti labi, es viņus tā kā tādus latgaliešus izjūtu, tāpēc man liekas, ka es vienmēr viņus esmu pazinis, viņi man ir ļoti tuvu bijuši. Un nu jā, nu, es tikai, nu, tikai varu apbrīnā skatīties uz viņiem, kā viņi cīnās, cik emocionāli viņi spēja. Es varu apbrīnā skatīties uz Volodimiru Zeļenski, kā viņš pārvērties no komiķa par vienkārši jau pasauli, par globālu jau kaut kādu zīmi pretošanās kustībai un vispār drosmei un tam, kādam būtu jābūt valsts prezidentam šādā kara situācijā. Nu, tā ka, nu, protams, tas ir ļoti, ļoti grūti tam visam sekot līdz, un tas ir tālu no beigām, un tiešām, nu, ko lai es saku, nu labi, ka tas notiek Ukrainā, nevis Latvijā, tā man brīžiem liekas, ka nu es ceru arī, ka arī Latvija varētu izrādīt tādu pretestību, un es noteikti esmu aizdomājies arī, kas man būtu jādara, jo tiešām es netaisos nevienu dienu dzīvot zem Krievijas. Diktātu, man liekas, tas nu ir jāsaprot. Jā, droši vien tas ir jautājums, ko daudz sev uzdod, un arī jau jūs pieminētais Ukrainas prezidents vienā no pirmajām kara dienām teica, ka viņi ir atstāti šie karā vieni. Tajā pašā laikā mēs skatāmies, nu, ka katru dienu dažādos līmeņos tur ir, protams, amatpersonas, kas pieņem sankcijas, ir privātie hakeri, ir arī dažādas iniciatīvas, tostarp arī mākslinieku vidū, respektīvi, lai paustu no visas pasaules tādu morālu atbalstu Ukrainai, tie, kuri vismaz šādā veidā to var paust. Protams, šajā brīdī paceļas arī tā mūžam aktuālā tēma par to, cik ļoti mēs drīkstam, nedrīkstam jaukt mākslu, kultūru un politiku kopā, un kuras ir tās robežu līnijas, kuras ir novelkamas, domājot arī par dažādiem potenciāli pasākumiem un savstarpējām sadarbībām. Vai jums ir kaut kāda sava jauna atbilde uz šo jautājumu? Nē, nu, es, protams, netaisos piedalīties popkultūras izraisītajos kašķos. Manuprāt, tā ir diezgan skaidra atbildi, ja tu sadarbojies ar Krieviju, ja tu pelni naudu apkalpojot Krievijas oligārkus kaut kādā veidā. Kas ir Krievijas kultūra? Jūs saprotiet, Krievijā maksā par lojalitāti. Tur maksā ārkārtīgi lielas naudas. Tur režisori dzīvo daudz bagātāk nekā es. Ja tu esi vēl teātra mākslinieks direktors kā es, tev ir noteikti personiskā mašīna ar šoferi un tam līdzīgi. Tas viss tiek maksāts par lojalitāti, par to, ka tu atbalsti klusējot šo režīmu nepavelti. Vakardien Valodins viņu sauc par nodevējiem, kā viņi saņem naudu, viņi drīkst vēl kritizēt. Tur ir cita veida politika. Tā ka, manuprāt, mums ir tagad tādas diskusijas par tādu jauko garīgumiņu, kas nozīmē,
ka māksla nes mīlestību, tur nē, vienkārši tā ir labi. Un man liekas, tas ir godīgs, labs lēmums, labi pelnīt naudu uz Krievijas, vai nu, es nesaku, ka tas ir labs, bet nu, tu vari uz Krievijas, kur ir tās naudas ļoti daudz rēķina, bet nu, nevajag izlikties, ka tu viņiem nes mākslu, kas stāv pāri politikai. Māksla nekad nav stāvējusi pāri politikai, šī ir, tā ir visa absurdākā definīcija. Un ir tāds garīgumiņa izplatījums, ka tu esi kaut kādā mākslā, harmonijā un tam līdzīgi, un visi tie kāri problēmas. Es pa politiku nekā nezinu, es esmu tik naivs. Nē, nebūsim naivi. Garīgums, īsts garīgums un īsta māksla ir rīcība. Rīcība tā ir skaitā, vai tu izlem sadarboties ar kaut kādām tādām lietām vai nē. Un Krievija tas ir nu, kopš Ukrainas okupācijas, jau Krimas okupācijas, es gribēju teikt, nu, pilnīgi skaidri. Nu, ka tā sadarbība, ja vēl tu nu, to kaut kādā veidā izveids, nu, tā ir tava izvēle. Es arī nekādā gadījumā nevienu nenosodu, bet, nu, es domāju, ne, tikai es cīnu, negribu, ka ir pastāv šāds naivums teikt, ka nu, mēs jau tikai tā nesam laimi un mieru pasaulē. Mm-hmm. Un paraugoties uz šo situāciju no otras puses, nu skaidrs, ka tagad daudziet arī pateicis, nu piemēram, mūsu Openams arī pateicis, nu ka viņi vairs neuzņems, teiksim, Krievijas zvaigznes, ja neraugoties uz to, kāda ranga vai kāda līmeņa tas ir, vai mums par to vajadzētu satraukties, un skaidrs, ka ne jau visi arī tur atbalsta šo te Putina režīmu, bet vai mēs varam tā viennozīmīgi pateikt, nu tad mēs vairs negribam ne režisors, ne māksliniekus, ne operdziedātājus no Krievijas redzēt Eiropā. Kā to izsvērt? Kā saprast? Kā rīkoties katrā situācijā? Nē, nu tas ir, protams, neviegls jautājums. Es domāju skaidrs, ka jebkādi tur Krievijas projekti Latvijā tas kādu laiku noteikti nu, nebūs. Tas ir vairāk nekā skaidrs. Tur, man liekas, pat nevajag nekādas paziņojumas veikt. Izsvērt to visu ir tiešām neviegli, un es neuzskatu, ka to jāsvar pēc kaut kādiem paziņojumiem Facebookā vai tam līdzīgi. Protams, es domāju, ka Krievija ir ļoti dažāda, un nu, man liekas, ka vienkārši vajadzētu mēģināt, nu, tie cilvēki, kuri ir cietuši no Krievijas režīma, kuri ir pārsvarā strādā Eiropā un kuri jau ir Eiropas cilvēki, tas ir viens kaut kāds tie, kuri pārsvarā naudu iegūst, apkalpoju, nu, sadarbojoties ar Krievijas režīmu, nu, tas ir, nu, jā, nu, lai katrs svēra, es nezinu, es skaidrs, protams, es nedomāju, ka jātais raganu medības, tur tagad jāskatās, ka tu esi Krievs, tad ar tevi nesadarbojās un tam līdzīgi. Jā, skaidrs, ka nevienkārši situācija, bet kā jūs teicāt, tad sekojot līdz katram jau tā sava iekšējā balss paliek. Un droši bet varbūt mēs varam tomēr parunāt, kas Latvijai ir jādara. Nu, kas Latvijai ir jādara? Ne tikai kultūras jomā, bet arī politiskajai Latvijas vadībai. Jo es, piemēram, nevaru sagaidīt, kad mēs izraidīsim Krievijas vēstnieku, es nevaru sagaidīt tomēr skaidrs paziņojums par mūsu enerģetisko atkarību un neatkarību no Krievijas. Es neesmu dzirdējis neko par mūsu, par Krievijas ideju, Putina ideju nesējiem Latvijas politikā. Ja nu vienīgi, ja mēs neskaitām šo komisko Jāņu Urbanoviča un saskaņas un visu pat Krievas Savienības pēkšņi pārvēršanos. Es pie kam gribu teikt cienījumam Jānim Urbanovičam, ja viņš sev uzskata par tādu ekspertu, viņš vienmēr bijis tāds eksperts. Nu, ja viņš ir šitā kļūdījies, nu, tad viņam jāiet prom no politikas. Nu, ko viņš te tagad izliekās? Nu, es tiešām uzskatu, viņi visi ir tā kļūdījušies. Ja tu esi politiķis un ja tu esi gadiem tā kļūdījies, tad nevajag būt politikā. Nu, man liekas, tas ir diezgan skaidrs. Tad, respektīvi, jums šķiet, ka vēl ir gana daudz soļu, kas tīri mums pašiem šeit uz vietas sperami, kas vienkārši ir izgaismojušies saistībā ar šiem notikumiem Ukrainā. Nu, es atvainojos, domāju, ka mēs gandrīz es neesmu redzējis. Mēs tiešām ļoti atbalstu Latvijas, nu, varētu teikt, vadības attieksmi. Man ļoti patika Pabrika runa BBC. Es arī saprotu, ka latvieši kā tādi headlineri cīņā ar to Eiropas Savienības, pret kuru man aizvien lielāks, nu, kaut kādas tiešām skepse bija parādījusies šajā gļēvajā rīcībā, kāda bija, nu, Vācija un tam līdzīgi. Tas ir vienkārši, es teiktu, ka mums jau jāizsver pat sadarbība nevis ar Krievijas
pilsoņiem, bet drīzāk ar Vācijas, nu, kas tā par attieksmi, nu, valsts, nu, kura vēl tikai par savu labklājību cīnās. Nu, labi, ka tagad viss šis presings ir pie kaut kā novēc, bet es neesmu dzirdējis Eiropas skaidru atbildi par mūsu energo atkarību no Krievijas. Es neesmu redzējis no Latvijas skaidru atbildi par to, kāpēc mērtiecīgi gadiem Latvija tika novesta pie tā, ka mēs bijām pilnīgi, gandrīz 100% atkarīgi tikai no Krievijas gāzes. Kuri bija par šo atbildību, kuri gadiem virzīja šo projektu, kuri neļāva mums meklēt citas alternatīvas. Es neesmu neko dzirdējis, kas pie tā ir atbildīgs, kaut vai situācija bija sen skaidra. Nu, ko tad uz šiem jautājumiem atbildes vēl noteikti tiek meklētas. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Lai jums veiksmīgi diena. Paldies. Jā, sanājamies ar režisoru.